Vecāku pienākumus turpmāk būs bērns nodrošināt tikai ar individuālajiem mācību līdzekļiem, tā paziņojas tiesības sargs Juris Jānisons. Un patiesi, Latvijā praksē netiek pildīts likums par bezmaksas izglītību. Ģimenes jau laicīgi ieplāno izdevumus, kas saistīti ar kancelēs preču, sporta tērpu un daudzviet Latvijā arī ar mācību grāmatu pirkšanu. Mācību grāmatas mēs visus neatkarības gadus esam iegādājušies un arī iegādāsimies tur vecākiem galvas sāpes. Nevar būt un arī nebūs. Ja? Iet par runa par darba būtnīcām. Un šeit, teiksim, kārtība, kurā izstrādāt ministra kabineta noteikumi projekts, bet viņi joprojām nav apstiprināti ministra kabinetā. Lai nodrošinātu mācību procesu laikā, kamēr valsts papildus finansējums izglītības likuma īstenošanai joprojām nav iedalīts, Ventspils pašvaldība par saviem budžeta līdzekļiem jau iegādājusies darba burtnīcas ētikā un sociālajās zinībās, kā arī angļu valodā visiem Ventspils skolēniem. Kāpēc jūs izvēlējāties tieši šajos priekšmetos tomēr nopirkt? Kāpēc tieši šajos? Tie ir, protams, skolu vadītāja ieteikumi. Sociālās zinībās, piemēram, nav ne vispār no mācību grāmatas. Un tāpēc tas ir loģiski, ka vismaz kaut kāds materiāls tāpat ir ētika, bet angļu valoda kā tā ir mazsveidīga, kā es teicu, parādi par to, ka gandrīz mācās visi skola, sākot no pirmās klases, nu, citās skolas vēl no trešās klases. Un šajos mācību priekšmetos pēc direktora apgalvojuma ir visvairāk šī darba grāmata, mācību grāmata saistīta ar šīm darba burtnīcām, viņš ir viens kā viens. Ja? Tātad, no ģimenes budžeta jāiegādājas vien personīgie lietošanas piederumi, kancelēs preces un apģērbs. Darba burtnīcas nav obligātas mācību līdzeklis, kas jāiegādājas vecākiem, un tās nav arī mācību līdzeklis. Tas ir palīgi līdzeklis, kā skolotājs var, kas palīdz apgūt mācību priekšmetu. Principā iesaka to priekšmetu skolotājs? Jā, to iesaka skolotājs, un protams, ka arī šeit arī ministrijas varbūt tā vaina, ka viņam nav sekojis līdzi, teiksim, šo mācību grāmatu organizācijai un varbūt arī veidošana jau gadu. Tik tiešām katrā skolā reizēm ir cita mācība burtnīca. Nu jā, un lūk arī, teiksim, mācība priekš, kad mēs paskatām šīs darba burtnīcas, kādas tika netiek pielietotas, nu tas ir, es domāju, tas ir iešana pavadā izdevējiem. Protams, ka es domāju, ka šāda situācija nav normāla. Pieredze rāda, ka ātrāk mēs, jo ātrāk mēs to krīzi gribēsim pārvarēt, ka tas modinās un morosinās gan ministri, varbūt arī mūsu pašu pedagogus un citus, teiksim, izglītības organizātors ātri pārorientēties un aizstāt šos darba drukātos darba burtnīcas ar digitāliem un citiem līdzekļiem. Un ja paskatāmies tajās pašās svešvaloda angļu valoda, ir ļoti daudz digitālie materiāli, kas ir alternatīva. Skolotāja prasmē būtu jābūt tādām, lai varētu pasniegt bez darba burtnīcām, kas nevienmēr būs ērti. Jo skolotāji darba burtnīca izmanto jau gadiem ilgi. Tas ir viens no dārgākajiem mācību līdzekļiem. Un vēl arī šogad daudz vietu klasēs tiek vākt līdzekļi, lai iegādātos šīs mācību burtnīcas. Kā pedagogi uztver šo ziņu? Nu, viņi arī tomēr līdz šim ir strādājuši ar burtnīcām. Bērniem ir prasījuši burtnīcas, labojuši, ievākuši, pārbaudījuši darba burtnīcas. Un šajā septembrī nekā. Nu, ir daļa pedagogu, ka varbūt arī vieglāk tāda ziņa. Nu, kas tur daudz domāt, ir darba burtnīcas, Jānita Pēterīte un Anniņa mājās aizpildi šo aili. Bet kaut gan arī to visu var izdarīt arī citādiem veidiem šo mācību, ja vajadzīgs nostiprināt mācību vielu, bez arī šīs darba. Protams, ka būs arī neapmierināti. Valsts papildu finansējums joprojām nav iedalīts, bet Ventspils pašvaldība saviem skolēniem sola alternatīvu. Pavisam drīz visās Ventspils skolās tiks pieslēgts bezvadu interneta iespējas, tiek iepirkt projektori un interaktīvās tāfeles. Tā Ventspils pirmajā ģimnāzijā šogad visās klasēs ir projektori un ekrāni. Kabinetos jau ir ierīkots bezvada interneta pieslēgums. Nu, un ja vēl teiksim, šeit būs arī tās, ko mēs runāsim, šīs tajos kabinetos, kuros būs arī video projektori. Diviem kabinetiem ir dokumentu kameras iegādājamies, un tādu ceļu mēs arī iesim. Sagaidot jauno mācību gadu skolās turpinās arī remontdarbi. Otrajā pamatskolā veikta virtuves renovācija, ceturtajā vidusskolā remontēta sporta zāle. Piektajā vidusskolā pabeigts ļoti dārgs projekts – ūdensvada un kanalizācijas tīklu rekonstrukcija. Savukārt sestajā vidusskola remontēja zēnu mājturības kabinetu, bet vakar vidusskolā biblioteku. Remontdarbi veikti arī pirms skolas izglītības iestādēs, izremontētas grupiņas un iekārtotas sporta un rotaļu laukumi. Remontdarbi Ventspils pašvaldībai šogad izmaksājuši vairākās 600 000 latu. Gonda Purniec, Mareks Sumļanīs, Kurzemes televīzija.